Uz svinīgo brīdi kapsulas iemūrēšanu Jēkabpils multifunkcionālās sporta halles pamatos pulcējās būvnieki, pilsētas domes vadība un speciālisti, kā arī sporta nozares pārstāvji. Kapsulā tika ievietots vēstījums nākamajām paaudzēm, kā arī monēta ar pilsētas simbolu – lūsi. Varbūt vecākā gadagājuma cilvēki atcerās, ka 1998. Gadā es tiku publiski paziņojis, ka strādāsim pie tā, lai Jēkabpilī būtu ledushalle. Un pirmā vieta bija tagad Vienības ielā, tas ir blakus autostai, un mēs viņu nerealizējām tikai tāpēc, ka nāca pēc tam tāda krīze ekonomikā, un privātais partneris atteicās, bet tā doma, ka halle ir jābūt, paturējām, ka viņai ir jābūt. Un tā beidzot man izdevās viņu dabūt Olimpiskās komitejas atbalstu, sporta komitejas atbalstu pie ministra kabineta, un mums piešķira arī zināmus līdzekļus šī projekta realizācija. Jo no lielajām pilsētām vienīgā pilsēta, kur tāds multifunkcionāls halles nebija, tā bija Jēkabpils. Ilgs laiks pagāja, gandrīz 20 gadu, un es jau šodien te kuluāros teicu, ka ļoti interesanti tāda sagadīšanās, kā 20 gadu atpakaļ es ar lauku celtnieka īpašnieku Dzērviškungu likām kapsulu autostā. Un tagad pēc 20 gadiem šo kapsulu liek tikai jau dēls, citā būvē, kas ir multifunkcionālā halle. Kapsulas iemūrēšana dotajā brīdī sakritus ir ar faktisko nesošo konstrukciju montāžas beigām, jo šonedēļ mēs beidzam saskrūvēt visas nesošās konstrukcijas un būzraugs mūsu dotajā brīdī, gan šodien, gan rītdien, veic šo būtskrūvju pārbaudi. Turpmāk plānojam uz priekšdienām noslēgt šo hauli no gan ārsienas, gan jumtu, lai varētu veiksmīgi turpināt iešdarbus. Topošā sporta būve ir pēdējo 30 gadu laikā vērienīgākā, lielākā un arī dārgākā jaunceltne Jēkabpilī. Objekta kopējās izmaksas ir aptuveni 13 miljoni eiro, no kuriem valsts piešķīrusi 1,6 miljonus eiro. Ja šī gada ziemā bija bažas par to, vai no valsts varēs dabūt visu paredzēto finansējumu, tagad uztraukumam nav pamata. Tas, ko valsts solīja, to valsts ir iedevusi. Protams, mums ir nelielas problēmas, ka būvnieks būvē ļoti ātri un labi. Jā, tā kā, bet mēs šīs jautājumus risinām. Es domāju, aizķeršanās nekādas nebūs. Objekts tiks nodos nākamgad laikā. Finansējums, valsts finansējums ir. Mūsu pašu kredīts ir apstiprināts, tā ka šeit nav problēma ar finansējumu. Tā kā halles uzturēšanas izmaksas arī būs ļoti augstas, pašvaldība paredz izstrādāt plānu objekta noslodzēji, piesaistot arī profesionālus sportistus. Būs maksas pakalpojumi, būs arī dotētie pakalpojumi. Jā, un tas ir domē jāizsver, par ko maksās budžets un par ko jāmaksā pašiem, kas šajā hallē nāks. Sporta jomas pārstāvji pauš pārliecību, ka jaunajā objektā būs noslodze, jo jau tagad pilsētā jūtams sporta zāļu trūkums. Ar esošajām skolu, sporta zālēm un sporta nama zāli nepietiek. Zāļu laikus aizņem sporta skola, jā, un būtu kāds klubs, jā, un līdz ar to tad praktiski pārējiem ir grūti. Arī šobrīd sporta skolas audzēkņiem ir problemātiski jau treniņu process kā tāds, jo trūk šīs zāles. Jaunajā hallē būs 2000 kvadrātmetru plaša universāla sporta zāle, hokeja arēna, trenažieru zāle, telpa aerobikai, kā arī konferenču zāle un kafejnīca. Objektu plānots nodot eksploatācijā nākamā gada jūlijā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.